Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas organizētajā konkursā ģimenei draudzīgākā pašvaldība 2018 nomināciju goda ģimeņu pašvaldība ieguva Madonas novads, saņemot naudas balvu 5000 eiro, kas bija jāizlieto šī gada laikā atbalsta pasākumu un pakalpojumu nodrošināšanai vai vides veidošanai ģimenēm ar bērniem. Izvērtējot vajadzības, tika uzklausītas jaunās māmiņas ar bērniem, kad nokļūstot ar bērniem slimnīcā, ir garlaicīgi, nav iespējams kaut kādas aktivitātes, un tad mēs arī to sadzirdējām un tika iegādātas bērnu rotaļlietas, grāmatas, kas ir dažādu vecumu posmu bērniem, un tika izveidot šāds te bērnu stūrītis bērnu nodaļai. Jāuzsver, ka šobrīd Madonas slimnīcas bērnu nodaļa piedzīvo patīkamas pārmaiņas. Pēc rekonstrukcijas jau pavisam drīz tā tiks izvietota jaunās renovētās telpās. Bērnu nodaļas rekonstrukcija ir notikusi, atklāšana būs kaut kad vēlāk, tad, kad mēs saņemsim visu aprīkojumu un mēbeles. Bet patreiz mēs varam teikt paldies Madonas pašvaldībai par šo krāsaino bērnu rotaļu stūrīti, par grāmatām, par mantiņām, sēžamajiem pufiem, cerībā, kad tas palīdzēs atveseļoties mūsu pacientiem, gan mazākiem, gan lielākiem. Jo pozitīvās emocijas arī ir ļoti svarīgas. 5000 eiro balvas ietveros īstenot arī otra iecere – atbalstīta Madonas novada pašvaldības sociālā dienesta sociālo pakalpojumu telpa, iegādājoties speciālistiem nepieciešamo inventāru. Un sociālais dienests bērniem un jauniešiem, kuriem ir funkcionāli traucējumi un varbūt arī vēl nav šo traucējumu, sniedz šo sociālos pakalpojumus un tika nopirktas terapeitiem vajadzīgās lietas, lai pakalpojums tiktu sniegts profesionālāk. Pēc šo terapeitu ieteikumu. Logopēda auglīgākam darbam atbilstošas mēbeles un smilšu gaismas kaste, fizioterapijai tik nepieciešamais masāžas galds kušete un virkne mūzikas instrumentu, ar kuru palīdzību jau sniegti pirmie svētku koncerti. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, Vidzemes televīzija.